Re, viss ēters ir te! 17. septembra vakarā Liepājas simfoniskais orķestris atvēra jaunu lapusi savā vairākā 140 gadu ilgajā vēsturē. Par orķestra māksliniecisko vadītāju un galveno diriģentu nu ir kļuvis Guntis Kuzma. Klarnetists, aktīvs kamermūziķis un eksperimentēt gatavs diriģents. Tā īsumā var raksturot Kuzmu, kurš jaunajā amatā izceļ trīs galvenos darbības virzienus. Tātad jaundaru pasūtināšana, tie ir gan Liepājas instrumentālie koncerti, gan simfonijas, gan arī simfoniskās miniatūras, kas mums ir padomā. Uzticība latviešu mūzikai tika apliecināta arī sezonas atklāšanas koncertā, kura pirmajā daļā izskanēja Jura Karlsona opus El Cid, dzīves un nāves dejas, kā arī pirmatskaņojumu piedzīvoja Arturu Maskata trīskāršais koncerts Bērnības taureņu dejas. Tieši atmiņas par bērnību un tajā svarīgiem cilvēkiem ir šī jaundarba pamatā. Otrs ir varbūt mēģināt noņemt sev nost kaut kādas sarūpētas un dažādas problēmas, kas dzīves gaitā ir sakrājušās, un mēģināt atrast to, nu, to pasakaino vasaras vakara sajūtu, kāda viņa bija tad, kad mums bija, nu, kad mēs gājām skolā. Gan klavieris, gan flauta, gan ēģeles vienojās vienā veselumā, un orķestris bija vēl viens tāds ļoti būtisks elements, kurš mūs ieveda Arturu Maskatu bērnības pasaulē. No mēģinājuma uz mēģinājumu šis koncerts ieguva arvien vairāk krāsu, arvien lielāku dziļumu, arvien vairāk šķautņu. Un no mēģinājuma uz mēģinājumu kļuva arvien skaistāks. Man šķiet, ka viņš atvien vairāk, kā saka, sevi atklāja, atkārt ir jauna gabala, un nu, kad atvien nu, personīgāk tas kļūst. Tā sajūta bērnības, tur tad viss tām klavierītēm un to viss, tas vienkārši ir kaut kas. Liekas, nu kā mums tāda privilēģija īstenībā iepazīt tādu viņu pusi. Koncerta otrajā daļā izskanēja svīta no Sergeja Prokofjeva baleta Romeo un Džuljeta. Un šis zelta klasikas virziens ir otrais, ko Guntis Kuzma vēlas turpināt Liepājas simfoniskajā orķestrī. Es esmu diezgan tagad pētījis un vēl turpināšu pētīt pēdējo 10 gadu, īstenībā varbūt pa 20 gadu visas programmas jāizskata, ko orķestris nav spēlējis, ko nav dzirdējusi Liepājas publika. Un, manuprāt, ir iespējas atrast arī daudz nu, nespēlētus vai varbūt drusku jau piemirstākus skaņdarbus. Mēs pat šito laiku esam tā noslāpuši pēc labas muzīkas. Mēs neesam Liepājā, mēs esam iebraucēji no Jūrmalas un speciāli braucam. Es redzu, cik tā mūzika ir nu, šobrīd aktuāla, cik krāsas dažādas, cik nu, repertuārs ir piemeklēts ļoti atbilstoši un man tiešām svētku sajūtu. Vēl viens virziens, ko Guntis Kuzma vēlas attīstīt Liepājā, ir koncerti jauniešu auditorijai. Tāpat turpināsies orķestra dalība dažādos ieskaņojumos. Radošu spāru un izdošanos vēlot, Anita Ašmane Vilsone, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.